Šādi izskatās vienā no Jelgavas novada patvērtnēm Virtsavā. Tajā aptuveni 330 iedzīvotājiem būtu iespēja patvērties īslaicīgi. Šī vieta pirmkārt ir reāls pagrabs, kur nav neviena loga. Tas mīnus ir tas, ka diemžēl šobrīd no rezerves izējas, bet ir vieta, kur viņu izveidot. Nots, kā jūs redzat, ir veca ēka ar velvēm, kas noteikti ir draudz drošāka nekā mūsdien vienkārši paneļu pārsegumi. Un vispārējie kritēriji šeit atbilst. Jelgavas novadā apsakotas 42 patvērtnes, 28 no tām atzītas par daļēji derīgām vai derīgām, taču tajās uzturēties varētu vien īslaicīgi. Līdzīgi arī citās Zemgales pašvaldībās. Bauskas novadā ir 17 patvērtnes, kurās varētu uzturēties īslaicīgi. Derīgo patveršanās vietu labiekārtošana nav uzsākta. Šobrīd no visām derīgajām 17 vietām 4 ir apzīmētas ar atbilstošām norādījuma zīmēm. Savukārt Jelgavas pilsētā ir 32 derīgas un daļai derīgas patveršanās vietas. Praktiski visas pašvaldības norāda, ka SOS situācijām ir izstrādāti civilās aizsardzības plāni. Militāra iebrukuma gadījumā paredzams, ka uzbrukumi varētu koncentrēties tieši uz blīvi apdzīvotiem rajoniem. Tāpēc nepieciešama cilvēku decentralizācija. Iedzīvotājiem ieteikts doties uz lauku rajoniem pie radiem un draugiem. 72 stundas ir katram jāparūpējas par sevi, par savu ģimeni, par saviem radiniekiem. Tas nenozīmē tikai somu sakrāmēt. Ir cilvēks aizsardzības plāns, ir komisija, ir viss tā kā ir izdarīts. Protams, mēs neviens nezinām, kas būs, ja būs. Lai nodrošinātu patvērtņu izbūvu valstī, provizoriski nepieciešama gandrīz 100 miljonu eiro, lai šī iekšlietu ministrija. No finansējuma avota viedokļa Eiropas Savienības fondu finansējums būtu kā viens no galvenajiem finansējuma avotiem – patvērtņu vai vietu, kur patvērties atjaunošanai vai izveidošanai finansēšanai. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas skaidro, ka normatīvie akti patvērtņu definēšanā ir izstrādes procesā. Šobrīd valstī tiek meklētas un apzinātas vietas, kurās var uzturēties maksimums līdz 72 stundām. Koncepts paredz arī tādā pagrabs stāvā, tad kurš tiks apsekotas un kurš jau ir apsekots. Viss ir atkarīgs no apdraudējuma situācijas, bet maksimālais, ko mēs paredzam, ka tiešām tas varētu būt no 24-72 stundas. Ja tiks apstiprināts normatīvais regulējums, tad tiek iedalīts, kad patvērtnes tiks iedalīts trijās kategorijās – pirmā, otrā, trešā kategorija. Un visi šie pagrabi, kurus mēs būsim apsekojuši un kuri atbildīs vai pilnībā atbildīs vai daļai atbildīs prasībām, pēc būtības kļūs par trešās kategorijas patvērtnēm. Latvijā šobrīd ir apsakotas ap 3000 patvērtņu, no kurām 371 atzīta kā derīga, bet aptuveni 1200 kā daļai derīgas, paredzot, ka īslaicīgi varētu patvērumu nodrošināt aptuveni 480 tūkstošiem valsts iedzīvotāju. Everita Muceniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.